Kazahstānas strauji augošā ekonomika un milzu tirgus ar lielu interesi raugās uz Latviju un tās ostām kā nozīmīgu tranzītpunktu kravām no Ķīnas un citām reģionu valstīm. Par to šonedēļ uzturoties oficiālā vizītē Kazahstānā varēja pārliecināties valsts prezidents Andris Bērziņš un plašā uzņēmēja delegācija. Šobrīd no Baltijas valstīm tieši Latvijā šajā reģionā ir kļuvusi par aktīvāko un tieši mēs varam kļūt par Centrālā Azijas vārtiem uz Eiropas Savienību. No Kazahstānas turpina Madara Līcīte. Kazahstāna ir 9. lielākā valsts pasaulē, tās izmēri ir salīdzināma ar Rietumu Eiropu. Kazahstānas pašapziņu ievērojumi vairo arī fakts, ka šī zeme ir ārkārtīgi bagāta ar izejvielām. Valstī ir sastopama visi mendeļējo tabulas elementi, pie tam ievērojumā daudzumā. Iespaidīgi ir ar Kazahstānas naftas krājumi. Apgūt jaunas sadarbības iespējas šodien bija galvenais mērķis valsts prezidentam Andrim Bērziņam un plašajai uzņēmēju delegācijai apmeklējot šo valsti. Latvija ir Kazahstānas strateģiskais sadarbības partners Baltijas reģionā, un ap valstu ekonomisko attiecību attīstībai vēl ir neierobežots potenciāls. Mums ir jāprot savu to vietu atrast un paņemt, lai tomēr neietu visu vai uz Pēterburgu vai kaut kur citur, lai kas caur tomēr tā muitas līnija ir izveidot skaidri, lai viņi veicinātu arī šo te sadarbību tālāk, lai ietu caur Kazahiju, Krieviju. Mēs meklējam to savu vietu. Kazahstāna atrodas līdzās 1,5 miljardu lielajiem un strauji augošajiem Ķīnas tirgum, taču vienlaikus par ļoti nozīmīgām mēs uzskatām attiecības ar Eiropas Savienību un Rietumu tirgiem, kas ir sasniedzami arī caur Latvijas ostām. Veselības problēma māktais Nazarbājevs savu Latvijas kolēģi šodien uzņēma īpaši sirsnīgi, pats izrādot pilsētu. Galvaspilsētas Astanas būvniecība sākās tikai pirms 15 gadiem, atņemot galvaspilsētas godu Almatī. Astanā dzīvo gandrīz tikpat daudz cilvēku, cik Rīgā. Līdzās iespaidīgajiem valdības iestāžu rajonam man aiz muguras, citās pilsētas daļās var redzēt, ka pašu kazahu ikdienas dzīve nebūtu nav greznuma pārpilna. Kazahstānas ielās var manīt lielus kontrastus gan naudas lūdzējus, gan arī zelta torņus, gan arī ikvienā veikalā nopērkami Latvijā ražoties zivju konservi un mērces. Īpaši šeit tiek novērtēta Latvijas medicīna un izglītība. Pagaidām varbūt vairāk mēs mācam, tā ir jau, jo Latvija jau tādā medicīnā ir ļoti augstā līmenī un kardioloģijā īpaši, un būtībā mēs jau mācam ļoti daudz pasaules valsts, daudzās tādās, bet vienmēr var arī kaut ko paši drusk iemācīties arī tad, ja jūs māciet, un īstenībā tā ir, ka... Bet mēs pašreiz, mēs varbūt tiešām tās jaunās lietas šeit varam palīdzēt ieviest. Ne tikai Kazahijā, bet visā šajā reģionā, protams, vēl ir tas laiks, ka viss ir labs, kas nav uz vietas ražots. Un, protams, tas ir jāizmanto. Kazahstāna jau tagad ir trešais lielākais kravu pārvadātājs caur Latviju. Tādēļ vizītes ietveros liela uzmanība tika veltīta tranzīta biznesa attīstībai. Kazahstāna plāno ievērojam eksporta palielinājumu galvenokārt Eiropas virzienā. Tādēļ mūsu valsts galvenais uzdevums ir panākt, lai kravas tiktu vestas tieši caur Latviju. Šis koridors, kas varētu iet no Ķīnas starp Kazahiju, Krieviju līdz Latviju, bez Kazahijas partneriem nav iespējams. Tāpatās arī runājam par NATO kravām, tad arī šis tilts, kas bija no Rīgas ostām līdz Afganistānai, viņa nozīmīga loma. Pērn mūsu kravu apgrozījums caur Latviju ir pieaudzis par 20% un esam sev devuši uzdevumu to kāpināt. Latvijas godu konsuls Kazahstānā Kaspars Kukelis šajā valstī dzīvo jau 20 gadus un uzsver, ka tās iespējas ir neierobežotas. Arī ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs ir pārliecināts, ka Latvijā jānostiprina savas intereses Centrālā Āzijā. Šeit ir iespējas uzsākt uzņēmēju darbību. Droši vien, kad tiem, kas, teiksim, kam nav pieredze, teiksim, ar uzņēmēju darbību Āzijā, būtu varbūt ieteicami arī meklēt vietējo partneri, tomēr, ja?
Un vēl viena lieta, ko arī esmu novērojis gadiem, ka tomēr nu, neslīdzinām veiksmīgi lietas padodās tiem, kas tomēr pārceļās un pastāvīgi atrodas uz vietas. No mūsu interešu viedokļa, no arī Latvijas prezidentūras 2015. Gada viedokļa, un arī esmu jau saņēmis ļoti daudz Eiropas Savienības lielo un arī mazāko valstu atbalstu tam, ko Latvija dara šajā reģionā, Centrālā Azijā, Kazahstānā. Tātad tas ir būtisks interešu objekts, un tas ir tas, kur mēs, izmantojot Eiropas Centrālā Azijas dialogu, varam, protams, arī krietni palīdzēt savu ekonomisko interešu attīstībai. Šodienas Kazahstānā ir svētas arī viesmīlības tradīcijas un rituāli, lai pēc tiem Kazahus zemi pazīst visā pasaulē. Kazahstānas politika ir arī meklēt tūs un tālus draugus un partnerus. Vienas ieceļa galā varam būt arī mēs, latvieši, ar savām iespējām un zināšanām. Matar Līcīt, Latvijas televīzija, no Astanas, Kazahstānā.